Pasaules čempionāts motokrosā blakusvāņiem. Tieši puse no sezonas aizvadīta, Cēsu GP aizvadīts mums Latvijā, un mums šodien viesis, kurš šajā motokrosā ir pavadījis un būtībā sasniedzis pilngadību. 18. Sezona. Kaspars Stupels. Tad izskatās. Jā, sveiks, Kaspar. Jā, sacensības ir aizvadīts, un pēc 12 gadu pārtraukuma Cēsīs bija lielais blakusvāģi motokros. Un iepriekš, kad tu brauci tajā trasē, tad tie bija tie gadi, kad tu ar Vilemsenu un vēlāk ar Serģi cītāties par titulu. Vispār, kad tu atgriežoties, iebraucot vai no fūru vai mocinu, pirmā sajūta kāds ļoti bija. Silts sajūts, jo... kā jau jūs zināt, varbūt es nāku no Vecpiebalgas, un Vecpiebalga ir pusstundas braucienā no Cēsīm, un agrāk jā, Cēsu rajons tagad novadī, bet Cēsis ir tāds tuvākais reāli mājas GP, un nevienmēr visi uz telpi un ķegumu no Vecpiebalgas skolas biedri un draugi varēja aizbraukt, tomēr distance un tā, tad šoreiz daudz bija saprunājušies sevi un atbraukuši, un man tādā tiešām silts GP bija, silts. Nu, rādīsim, kā tur izskatījās. Vai bija apmeklēts pasākums? Jo bieži vien var dzirdēt, ka blaķenes vairs neskatās. Es domāju, ka bija ļoti apmeklēts. Es pat trases malā arī dzirdēju ovācijas braucot. Un pirms starta tā pagriežot galvu apkārt, pa labi, pa kreisi, man liekas, tiešām bija gonka, bija apmeklēta. Pie tā, kad es domāju, ka visos sporta veidos jau mums tagad jāsaka, kad tik daudz visi tie notikumi ir vienā nedēļas nogalē, gan bīvus, gan beach volejbolam, Latvijas čempionāts, un man daudz draugi sporto un raujās pa labi, pa kreisi. Daudzi, kas bija uz vietas un redzēja šo startu pirmajā braucienā un arī otrajā, viņi saka, kāpēc Baks ar Stupeli neceļ ārā to startu? Kāpēc jūs uzbrūkat no beigām? Pirmajā braucienā no 10., otrajā no 7. Jā, teiksim, Etienam ir bišķi varbūt tās nosēties galvā šā gada tie kritieni. Un mēģinam vienmēr startā meklēt kaut kādu malu, lai vismaz viena mala mums ir brīva. Un ja neizcel vidusdaļā startu, tad tu aiziet tā kā pudeles trektorī un tādā vagonā eja visiem. Un tu nezini, kurā brīdī tev kāds var paķert aiz rokas, kas notika Ukrainā arī negaidot. Ne paša kļūdas pēc mēs vienkārši kūven uzmetām. Un otra lieta bija tā, kad abos startos kaut kas ar ātrumkārbu neslaizās. Kas tas ir pa defektu, to mēs uzzināsim rītdien, kad Cābols būs atvēris vaļā motoru un sapratis. Tās arī bija tās nianses. Kopvērtējumā 99 punkti no līderiem, trešā vieta, Cēsīs otrie. Puse no sezonas, 6 posmi. Vai nav pa daudz tas deficīts, lai domātu par pasaules čempionu titulu? Lai domātu nav, bet reāli aizsniegtos, tas ir daudz. Bet, kā jau mēs zinām, motokross ir motokross. Kā es visiem saku un atbildu, neviens joprojām nav kronēts šogad pa pasaules čempionu. Un kamēr kādam tā medaļa netiks uzkārta kaklā, tikmēr es nepadošos un mēs nepadosimies un cīnīsimies līdz galam. Jo būtībā... Kā jums, ar jūsu statusu motokrosā, jūs abi ar Etienu esat kopā kļuvuši par pasaules čempioniem, atsevišķi esat kļuvuši par pasaules čempioniem, un, protams, ka šo sezonu jūs sākāt tikai, es domāju, ar vienu mērķi, bet pirmie 4 posmi bija augšā, lejā kritiens, lūzums, kas tur ar kaut kādām šausmīgām traumām, tā kā būtībā jau līdzīgas lietas var gadīties arī. Es tiešām nenovēlu nevienam to, bet tāpēc arī mēs, vienīgais, ko mēs šobrīd varam darīt, ir cīnīties paši. Bet jūs esat tagad, ir tas sajūta, ka jūs esat nostabilizējuši kaut kā to savu sniegumu, jo jūs aizcīnījāties līdz pirmajai vietai Cēsīs un līdz otrajai vietai no tām Armanda minētajām aizmugām. Jā, tas arī mums bija... Pirmajā posmā mēs kritām, Etiens salauz atslēgas kaulu, es pārplēju skāju muskuli, salauz 3 ribas. Visi nākamie 2 posmi bija ar precāpu zālēm un tāda reāla izdzīvošana. Lasījām punktus, mazliet atpūtāmies, atguvāmies, bija 4. Posms Ukrainā. Beidzot bija normāls sajūtas, beidzot likās, ka var. Mēs tad arī rādām kritiem, kas tur īsti notika? Tas pirmais posms, jā. Jo vienkārši situācija, tā šķiet, uz taisnes, nelaicienā. Godīgi sakot, Etiens trase ar katru minūtu, ar katru aplu palika ar vienu izbrauktāku, un viņš mēģināja iebraukt jaunu līniju, un viņš iebrauca mīkstā smiltī,
un mocim ieķērās priekš un bija kūlenis, bet tam kritienam īstenībā tas stāsts ir jau iepriekš. Mēs sestdien cīņā ar Vilemsenu kvalifikācijas braucienā gan Vilemsens, gan mēs neievērojām dzelteno karogu cīņas karstumā, adrenalīnā. Mums iedeva 10 vietu tā kā, sodu. Mēs līdz ar to, gan mēs, gan Vilemsens startējām no otrās rindas. Startā bijām pēdējie un sapratām, ka maksimāli ātri jācīnās līdz augšai, jo pirmais posms zaudēt negribam, metienam mājas gonka, smilts mums padodās. Visu nedēļas nogali bijām visātrākie tur. Un, ja nemaldos 15 minūtēs, jau bijām tikuši līdz 4. vietai, braucām 4-5 sekundes ātrāk pa pārējiem apļus, un viss tiešām tā labi gāja, un jā, nomainījām līniju. Un divas lietas. Kritiena sekas tev, Etjēnam, kas īsti notika? Kas ir tas, ko dakteri jums pateica? Kas jums ir? Tieši šeit, Holandē. Holandē bija, jā, man bija kājai ikram pirmās pakāpes muskuliem plīsums, un trīs ribas bija laustas, un Etienam bija atslēgas kauls, bet atslēgas kauls motokrosistiem tas ir tāda vienkārša lūzums, tā teikt, bet viņam bija tas atslēgas kauls salūzis piecās vietās, viņam uzreiz svētdienas vakarā uztaisīja operāciju, saskrūvēja viņu ar plāksni, un 12 dienas vēlāk viņš startēja otrajā posmā ribām neko daudzas, nevar darīt, ribas prasa laiku, lai sadzītu. Mēs atceramies vecos laikus, kad Kristers stāstīja, ar ko viņš brauc un kā nobrauc līdz galam, bet pēc ilgiem laikiem šī sezona, man liekas, jo īpaši traka ar taviem kritieniem. Jūs, ka Elvijs Mucinieks, nu arī vēl nopietnāk krit, muguri ļoti savainojas, ja ir, un tagad lēnām rehabilitējās. Tavā galvā, nu tu neesi onkolis, tev 35, bet tomēr tās 18 sezonas ir aiz muguras, vai tomēr nesēž, ka Nē, nesēž, un man joprojām gribas, un es joprojām sevi varu motivēt, un jā, kamēr man ir tā motivācija, un kamēr es varu piespiest sevi iziet cauri kaut kādām grūtībām, tā, kā saka, dzīvē uzliek uz pleciem kaut ko tādu, ko tu vari panest. Un acīm redzot, šobrīd šī ir tā nasta, kas man ir jānes, kas mums ir jānes. Un jā, čempioni ceļās un krīt, un tikai caur tādām lietām jau tiek izcīnīts. Un nevienam jau tik rožaini tajā dzīvē vai karjerā neiet. Tomēr, atgriežoties pie tava pilota Etjēna, pagājušajā sezonā viņš kļuva par pasaules čempionu, un tu nebija viņa komandā, un tu pats, kad nāc pie mums, teici, es nezinu, kā būs. Gribu braukt, bet nezinu, kā būs. Kāpēc viņš tevi paņēma, un jūs vēl pat aizbraucāt uz Ameriku? Kas tas tāds bija? Jā, nu, pirmajā gadā, kad mēs 15. Gadā pašķīrāmies, viņš bija ģimenei apsolījis, ka viņš ir savu brāli, un viņa brālis arī ir Vilemsena kantētājs, ļoti labs kantētājs. Viņš bija apsolījis, ka viņš ar brāli izmēģinās braukt, un ģimenei to bija jau apsolījis kopš bērnības. Viņiem īsti nesanāca, jo viņš arī jaunu tehniku mēģināja, un tiešām tā sezona nebija tik izdevusies. Tad gadu vēlāk, jā, viņš izvēlējās franču līdzbraucēju, acīm redzot, viņam gribējās kaut ko jaunu, kaut ko svaigu. Viņš pamēģināja ar viņu, viņš izcīnīja titulu, bet īsti iekšēji viņš tā kā gan sadzīvē, gan arī braukšanā viņam tā kā nesapasēja. Nu, bet tu nejuties tajos brīžos, kad tas pilots izvēlās citu? It kā tu brauc ātri, ko tu jūti? Tev tajās brīdī dusmas nav? Ir dusmas, jā, bet tā ir tā sporta sastāvdaļa, jā, ka tu brīžiem... Bet jūs brīžiem, esat komanda. Jā, bet tu sajūties kā numur divi, kad kāds cits tiek izvēlēts savā vietā. Nu, tad tev ir jākļūst labākam, jāpierāda sevi atkal. Amerikas epizodes mēs redzējām, tas paliks kā eksperiments, vai jūs atzināt to par labu esam sagatavošanās posmā pasaules čempionātam, vai vienkārši gribējās pamēģināt, kā te tur ir? Protams, ka gribējās pamēģināt, un tas blaksvāģu motokrosu tur nav atpazīstams, un Etiens gan es domāju, ka mēs esam divi čaļi, kas šajā sporta veidā mēģina izdarīt to maksimumu, lai mēs popularizētu un dotu tam sportam arī kaut ko pēc mums. Un tāds arī bija tas mērķis Amerikai parādīt, varbūt tās piesaistīt sev kaut kādu sponsorus, lai mūs zinātu.
tagad Amerikā divos TV kanālos sāk raidīt no VSC arī blakusvāģis pēc Amerikas motokrosa čempionāta. Nākamais raidījums ir, kad mūs rāda, tā kā tas tomēr ir pasaules puse no plašuma un tur, ja kaut kas nostrādās, tad varbūt tas var izvērsties lieli. Par tavu gatavošanos mēs rādīsim tādu klipu kompilāciju, gan slēpošana būs, gan uzturs, gan laboratorija. 35. Gados tas nav tāds opīšu sporta vecums, bet cik vēl tev iekšā tas pulvers ir? Grūti pateikt, noteikti vieglāk nepaliek, es nemelošu, bet man daudz uzdot to jautājumu, nu, kad tad, nu, cik tad ilgi. Kad es sajutīšu to, kad man pietiek, tad es pateikšu visiem. Man, tā kā es jau iepriekš minēju, man šobrīd gribās, es varu motivēt sevi, es varu sevi piespiest un laikam dzenos vēl pakaļ tām grūtībām un kaut ko sev kādam gribu pierādīt. Nu, acīm redzot, tas esmu es. Nu, tas esmu es. Man jā. Jā. Daudzos sporta veidos, it sevišķi tehniskajos sporta veidos, es esmu bieži dzirdējis no tiem vecajiem čempioniem, kas vēl joprojām startē, ka ir tas tie jaunie, ka nāk mums tā iekšā, vai es nebija tā, kā bija? Kā mainās tavs sporta veids? Kādā ziņā nebija tā, kā bija? Nu, pieņemsim rallycrossā. Matijas Ekstroms saka, pirmā formula man nepatīk. Tur jaunie atnāk, un viņi ir priekšā vecajiem. Vai mainās? Ir kaut kādas tendences tavā sporta veidā? Šogad ir tieši tā patās. Pagājušā gada visi trīs medaļnieki, gan Giro, gan Baks, gan Willemsens, ir krietni tālu čempionātā no pirmajiem diviem, kas ir jaunie piloti. Un mēs esam tie vecie, tā teikt, vai pieredzējušie, kas joprojām grib parādīt tos zobus un pateikt, nē, ka tie dominējošie esam mēs. Bet šobrīd līderi ir pavisam citi. Viņš pat interesantāks čempionāts, varētu pat teikt. Ne tev varbūt liekas, jums, bet skatītājiem. Pārējiem viennozīmīgi, jā. No šīs te visas garās tavas gatavošanās, slēpošana, jebkās riteņbraukšana, kas ir varbūt tie citi, tie apakšmērķi tev? Ir visādas baumas dzirdētas, kad Stupels nākam ziemas slēpošanas čempionātā grib vinnēt visu. Tās ir baumas. Slēpošanā tiešām es ziemas periodā es šoziem praktiski nestartēju nevienā sacensībās, jo tie gadiņi ir kaut kādi saskrējuši, ka tu nevari cauri gadu vairs no sevis sulu griezt ārā un man jāpadomā un jāpaplāno bišķi, kad atjaunoties un tiešām uzbūvēt kaut ko sev. Ārpus tā es negribu solīt, bet man liekas, ka mans tas aicinājums varētu būt, ka ja es to blakusvāģu un īsto lielo profesionālo sportošanu nolikšu malā, tad varētu būt kaut kāda viena mountain bike sezona vai Latvijā vai pabraukāt uz ārzemēm uz kādiem maratona mačiņiem. Nu, man tiešām tā riteņbraukšana. Nu, tas ir tāds mans ārpus office fiziskās sagatavošanās. Olimpiskais MTB? Nē, es domāju, ka tas tur ir bišķi. Jā, tas bišķi pat raku tiešām to, ko abi mūsu puiši rāda. Tas ir kaut kas Latvijā nemaz, kā viņi paši ir atzinuši daudzās intervijās. Latvijās nav tādas trases un tas ir pavisam cits kaut kur stāsts. Tu kādu jauno talentu trenē? Jā, es negribētu teikt, ka es ļoti trenēju, bet ir tie paši dvīņu brāļu lielbāži, ekipāža no mana gala arī netālu dzīvo man bijušiem klases biedram dēli. Un es, teiksim, šogad negribētu teikt, ka es viņus trenēju, bet es tādu savu aci turu tur virsu un mēģinu kaut ko palīdzēt, pamanedžēt viņiem un cik varu. Dodu savas zināšanas. Viņiem ir 11 gadi šobrīd. Vakardien arī viņi startēja, bija atsevišķa klase viņiem. Un viņiem ir milzīga pieredze tādā trasē, ar tādām personībām būt kopā jau 11 gadu vecumā un krāt pieredze. Var būt pēc gadiem mums kaut kas tur būs. Jā, un es domāju, tas, ko Armāns gribēja prasīt par to jauno ienākšanu, ka tie jaunie daudzos sporta veidos tagad atnāk pie visa gatava. Ka galdiņš ir uzklāts. Reku tavs mocīts, reku tevi mehāniķis, reku tev viss ir un tagad tikai brauc. Vai tomēr izlaužās cauri tai rupmaizītes, tai garoziņa? Es domāju, ka bišķi savādāk tomēr ir, kad ir vairāk sagatavotas visas tās lietas un tām grūtībām. Es domāju, tie pieredzējušākie ir vairāk gājuši,
Kā arī es domāju, daudzi no mūsu latviešu motokrosistiem nav nemaz lasījuši grāmatu pa Kristaru Sērģi, kā viņš kļuva pa pasaules čempionu. Man grāmata mājās bija, es kaut kam biju iedevis nesen izlasīt un ļoti, ļoti labi atsaucās, ka tur ir tiešām... Kaut kas ir bijis pirms mums, vai ne? Tomēr ir kaut kāds stāsts apakšā un daudzi to nezinu, daudzi redz Kristaru tagad un es domāju, ka tā ir tāda noderīga informācija. Kā tu gribētu, lai tevi atcerās pasaules motokrosa sabiedrība, jo to, ko tagad saka Etienam Baksam, brauc blakus, labākais kantētājs pasaulē, tu esi pakļūs par pasaules čempionu, tev jau ir 18. Sezona, bet vienā brīdī būs viss, bet kā tu gribi, lai tev atcerās? Tā arī mani atcerēsies, es domāju. Tituli? Ja, nezinu, vai tituli, attieksme, cilvēks, kas nepadodās, kas savam sportveidam dod visu, ko es varu iedot. Un es negribu, lai man pēc, nezinu, cik man ilga tā karjera būs, vēl gads, divi vai trīs vai pieci, vienalga. Es negribu aiziet no tā sportveida un domāt un teikt, es varēju, es būtu, es mēģinu atdot visu sevi tam, lai es varu pakāpt malā pēc tam un pateikt, jā, es izdarīju, ko es varēju. Un Tas tur arī būs palicis. Kaut kas jau ir palicis jau aiz manī. Lai tev izdodās, Kaspar, un lai tev izdodās, zini, ko es tev novēlēšu? Foršs Līgo svētkus. Jo šogad Līgo svētki būs, man liekas, tev tikpat kā tavās otrajās mājās Lomelas trasē, ne? Jā, ļoti labi zini. Pastījos kalendārā. Jā, brauksim tur un ēdīsim smiltiņu. Nebrosim modu. 23. 24. Jūnijas tev paies ēdot to smiltiņu. Paldies, Kaspar, ka atnāc. Un tie 99 punkti, kas zinu. Viss kas zin, ir iespējams.